Mēs esam ceļā, kurā kļūstam par vecākiem, un mūsu bērni no maziem, mīlīgiem mazaļiem izaug par spurainiem pusaudžiem, kurus reizēm ir patiesi grūti saprast. Ceļš, kuru ejam kopā. Man tas nav jāslēp, tas nav kauns, ka kādreiz tu jūties vienkārši, ka tu nezini, kas būs rīt. Vecākiem vairāk jāskalasās savus bērnos nekā savus domas. Mēs vēlamies, lai viņi saprot to. Foršākais tas, ka mums vēl ir visa dzīve kā priekšā. Šis viss ir projekts, kas saucās Sarunas dabā izaugsme ceļš. Un nu, šis ir pēdējais pārgājiens, jo kopumā mums vispār viņi bija četri, sākot no Valmieras līdz Siguldai. Tas ir nu, pāri pat 90 km. Un tad jaunieši būs veiksmīgi pabeiguši pēdējo ceturto daļu, kas ir no Līgatnes līdz Siguldai. Es domāju, ka tie, kas ir kādreiz atbraukuši uz Līgatnes dabas takām, nekad neiziet to līkumu bieži vien. Jo tad noguruši atnāk jau apakaļ kāp mašīnā iekšā, bet tur tā tad speciāli augu tā uztaisīt. Ja? Ņemam somas un ejam. Uzdevums būs jums ļoti vienkārši. Tad šis ir komandas veidošanas uzdevums – lidojušais paklājs. Un jūsu uzdevums kā komandai būs nenokāpjot no šīta paklāja. Šo paklāju apgriezt uz otro pusi. Viņš jāapgriež otrādi un jānostājas visiem. Nu, paklāju izklājot tā patās uz otru pusī. Ja? Nu, tad aiziet, ja jūs sākat uzdevums, tad kāpiet visu. Vienam. Un mēģinam, ja? Nu, malaši, nu, aplausi patreiz. Aplausi! Dabā un vispār ar šādu veidu, nu, teiks, māra dzīves pasākumos, mēs īstenībā ieraugam jebkuru tādu, kādas viņš ir. Nu, kas tad viņi ir tās patiesās viņa vērtības, jā? Ko būtu tā ikdienā neredz, jo mums katram jau ir kaut kāda loma, jā? Skolā ar tā patās, kādu mēs spēlējam vai tēlojam, jā? Un tur varbūt tā īsti, nu, bieži vien neatverās, jā? Un te ir cita situācija, te ir daba, te ir plašums, te nav ierobežot, varbūt tā klases telpa. Līdz ar to viņiem ir savādāk pieeja, viņi var atļauties, nu, teiksim, parādīt sevi tādu, kādu viņi ir. Citreiz labi, citreiz varbūt netika labi, bet tad ir lietas, kuras mēs pārunājām. Es esmu gribējusi pamest skolu draugu dēļ, jo bija, nu, nesaprašanās un konflikti. Bija, nemaldos, 4. klase. Mums bija grupiņa. Mēs bijām tur daži meiteņi, daži puiši. Bija konflikts, es nezinu, vienkārši vienu dienu. Tā galvenā, nu, galvenā. Viņa pateica, ka viņa vairāk negrib ar mani draudzēties. Un, protams, sāku raudāt. Bet tas vienkārši palika vēl trakāk, jo katru dienu, tā kā man labākā draudziņa, kas man klasē bija, viņa bija vēl tajā grupiņā iekšā. Tāpēc vispār man bija ļoti grūti būt skolā. Es vienkārši mammai gribēju teikt, šodien es negribu iet uz skolu. Kad es negribēju nebūs celties augšā un negribēju redzēt tos cilvēkus klasē, skolā vai vispār dzīvē. Tad noteikumi tādi, turpmāko ceļu mēs veiksim uzdevumu aklo gājiens. Esat jūs sadalījušies pa pāriem, uz vienu pāri es iedošu vienu acu apsēju, tad viens ir aklais, otrs ir viņa vadītājs. Ja? Tad jūs, kas vada, tad skatās, lai šis aklais neieskriet kokā, neaizķertos, nepaklūpt un viss pārējo. Ja? Jūs esat par viņu atbildīgs. Šodien visaizraujošākais bija tas uzticības uzdevums, varētu teikt. Jo tur ļoti daudz ir jāuzticās tam cilvēkam. Bija. Traki bija. Uzticība ir tāds viens faktors dzīvē, kad tu nezini, vai tev vajag uzticēties vai nē. Man pamēģinām, kā būs otrādi. Nu, labi. Jo, ja tu uzticies nepareiziem cilvēkam, tad tur ir cits stāsts. Kā jums gāja? Grūti bija uzticēties. Nu, tu nevari uzticēties tam, ko es saku? Jā. Ok. Dzīve tā iemācījusi vienkārši. Man sociālā trauksme ir bijusi jau kodas 2 gadus. Es neesmu diagnozēts, es vienkārši pats saprotu. Sociālā trauksme ir pārsvarā, kad
tu ļoti pārdomā galvā, ko citi par tevi domā, kā tu izskaties, vai kā tu ej, tas viss ļoti ieiet galvā un sāc ļoti pārdomāt par to. Piemēram, ja es eju pa ielu un kāds skatās, man liekas, kāpēc kas ar mani ir, kas ir tā problēma, kāpēc es eju, man jāiet taisnāk, ātrāk, lēnāk, es nezinu. Un tad mums sākās stress par to. Ir palicis labāk, nu, vēl projām ir, bet tā sociāla attieksme pazūd, kad esam ar draugiem. Viņa nepazūd tikā vispār, bet viņa noslēpjas, kad es esmu ar draugiem, jo draugi man palīdz būt bezbailīgai, jo ja es būtu vien pati, es te nenāktu, jo tad es domāju, tu tā kā es iztīšos straki, ja es neiešu draugu, man nebūs ar ko runāt, es iztīšos ļoti vientuļa, un tā kā ļoti, ļoti pārdomāju visu to. Man svarīgi šobrīd ir draugi, draugu atbalsts, vecāki, jo nu, ģimeni es ļoti, ļoti mīlu. Vispār dzīves saprašana, jo ja tu nesaproti, kāpēc tu dzīvo, tad ir visas savādākas vispār domas galvā. Mēs jaunieši ejam cauri tam, un tas ir ļoti grūts process. Tiekamies klasē! Jā! Mācos Valmiešu Viestru vidusskolā, nodarbojos ar dejošanu, tēdējā gauja, nodarbojos ar vieglatlētiku un brīvajos laikos nodarbojos ar makšķerēšanu un ar skriešanu. Vienreiz esmu piedzīvojis, ka man apsmēja. Tā bija nometnē. Man vienā. Man tur apsmēja, ka man ir gari mati, es izskatos pēc meitenes. Un tieši, kad nogriez mats, un tad vairāk neapsmēja. Un arī saka, kad es izskatos arī dažreiz, nu tajā tieši, kad nenopnē, man vienam teica, nu foto mums bija jātais, teica, kad man ir vampīra zobi, jo man bērnībā bija tā kā vampīram zobi, un par to man izsmēja. Diezgan bēdīgi. Un tā vēl pie tam bija nometa, kristīgā nometne bērniem, kas iedz baznīca. Man draugs, nu, viņam patīk muļķības darīt, man arī patīk. Un viņi arī skolā daudzreiz abižoja. Un tāpēc mēs vienmēr, jo ar tādiem, kurus abižo, un kuri tādi vienam ir sliktāk, ar viņam vairāk ir foršāk kaut kā darīt, ne un tādiem, kas labi uzvedās. Es šķiet, ka pieaugušie neklausās bērnos ļoti daudz. Es varētu iesākt, lai vienam kaut kādām lekcijām vai aiziet un kaut kāds profesionāls pasaka, nu klausieties vienreiz, nu klausieties savos bērnos, ko viņi grib darīt, ne jau ko jūs viņam sakat, jo nu, es domāju to, ka vecākiem vairāk jāsklausās savas bērnos nekā savas domas. Tā mēs tagad varēsim sākt kārtot nometni iekšā. Man ģimene vislielākie atbalstītāji man, kas man ir. Nu, vēl treners man ļoti baigi atbalsta, bet visvairāk tēts, ome, mamma. Atbalsta. Tie visvairāk, kas man dzīvē ir atbalstījuši visās ļoti sliktās situācijās. Mācīšanās nav mans lieta, ar ko es gribētu visu laiku darīt. Nu, pirmā skolā dažreiz gribās mācīties, nu, klausos, bet nu, klasebiedri ir vienkārši trokšņo, ka tu nevari vienkārši nu, paklausīties skolotājā. Un tad tu izdomā, nu, es arī varu to izdarīt, es arī varu, varbūt, piram kaut ko pasmieties un tā. Un tad negribas mācīties. Jā, visvairāk jāpasaka paldies skolotājiem, jo
jāsaka, viņas man izglāba no vasaras darbiem. Man trijos priekšmetos būtu vasaras darbi, bet viņas man ielika četrnieks, pacēla uz augšu. Jo bija 3,5, man bija, tad viņa pacēla augstāk, un tad 4. Vakariņās! Man ir tāds plāns iet uz policijas akadēmiju. Man tēta radinieki ir policijas, un mēs bijām aizbraukuši pie viņiem. Un es redzu formu un pistoli, un es domāju, nu es arī varētu būt policists. Sargāšu savu ģimeni un sargāšu Valmieru. Svaigs gaiss laikam palīdz visiem justies labāk. Gan mums pieaugušajiem, ja spējam atrast laiku un izcelt sevi no darba vidas, gan arī bērniem pēc skolas izbaudīt pastaigas svaigā gaisā ir vērtīgs ieguvums. Tas ir vienkārši fantastiski un savā ziņā jāsaka paldies pandēmijai, jo tad dabas vērtība kaut kā palielinājās. Un nemaz tik daudz mums nevajag kā tikai šo mirkli piedzīvot, lai mēs noticētu rītdienai. Un tādu pārgājienu vai kopības sajūtu, kur cilvēki varbūt nav ļoti cieši draugi, bet viņiem ir kaut kas kopīgs, uz ko viņi iet, vai ne? Vislabākās parasti arī ir tās, pēc tam tās pašas emocijas, kuras saņemam no vecākiem apakaļ. Jā, kad tie paldies, kas atnāk līdz manīm, kad bija baigi forši, kad bērns tur ir iemācījies kaut ko jaunu un tā tālāk. Arī tas pats attiecās par dažādām, es saku teikt, pasākumiem, nometnēm, ka viņš ir apgūst kaut vai elementāri, viņš māk kļūst patstāvīgāks. Jā, viņš māk, teiksim, to pašu malku cirstu, iekurt ugunskuru, jā, vai praktiski to pašu telti celt, vai praktiski kaut vai palīdzēt kādam, jā, viņam ir grūti ejot pārgājienā, jā. Ir bijuši gadiem, kad arī vienkārši puiši gatavi paņemt meiteņu somas, jā, ja ir salikts kaut kas pa daudz. Tā kā, tas ir tad, teiksim, kopīga iešana uz kaut kādu mērķi, ja redz, tad varam iet kopā, darīt kopā un viens otram palīdzot. Paklau, vai vecākiem ir jāzina, kas notiek skolā? Būtu labi, ja vecāki zinātu to, bet, man šķiet, ka būtu labāk, ja vecāki zinātu, kas notiek skolā, lai viņi var labāk izprast, kas arī notiek mājās, jo arī iespēja tas, ka varbūt tas, kā mēs uzvedamies skolā, var arī parādīt, kā mēs uzvedamies mājās, ja saprot kaut ko. Ja tev, piemēram, saka, pasliktināties atzīmes, tev viņi var, to visu tev var palīdzēt uzlabot atzīmes, palīdzēt. Palīdzēt sākārtot visu tajā skolā. Arī, piemēram, ja skolā kādu apceļ, tad tas būtu ļoti jauki, jo vecāki to zināt. Jo vecāki tomēr uztraucas par tevi, varbūt dažkārt viņi to neizrāda, bet viņi uztraucas par tevi. Un tas būtu viņiem daudz labāk, ja viņi to zinātu, jo viņi varētu rīkoties, ja mēs paši neesam, ja mēs paši domājam, ka mēs neesam spējīgi to izdarīt. Visticamāk, jo, dažiem grūti pastāstīt, kas notiek, jo tu esi baigi iekšā sevī, nevēlies izpaust savas, kā jūtas. Iekšējās izjūtas, jā. Un vienkārši, ka vecāki var uzzināt visu un palīdzēt, ja var. Un tā pēc tam aiziet parunāt ar skolotāju, varbūt kaut kas noticis vai kaut ko var palīdzēt. Kāpēc jaunieši nestāst, kā viņi jūtās? Viņiem reizēm ir grūti noformulēt, kā viņi jūtās. Viņi pazaudējuši ir uzticēšanos pieaugušiem cilvēkiem. Viņi baidās būt nepareizi, jo viņiem nav tādas pārliecības iekšēji. Tāpēc viņi patur ļoti bieži pie sevis tā, kā viņi patiesībā jūtās. Ar drusiņu tādu pārspīlētu lielumānī varbūt ir slikts vārds, bet man pašam jātiek ar to galā. Un tā noslēgtība kļūst par tādu pašaizsardzības formu, pie kā pierod, un jo ilgāk tajā dzīvo, jo grūtāk ir iznākt ārā. Tad ir laime satikt kādu cilvēku, kas māk atvērt, kas ir ļoti tāds uzmanīgs un lēns, kas pamazām tā kā izvilina ārā to stirniņu no meža. Un tas, ka mēs esam cilvēciskas būtnes, ka mums ir emocijas, kas arī nosaka mūsu uzvedību, tas ir ļoti būtiski. Un es, piemēram, atļaujos tev tikai to atgādināt, ja mums būtu lomspēle un tu būtu jaunietis, kad es varu pateikt kaut ko par sevi. Ka man tas nav jāslēp, tas nav kauns, ka kādreiz tu jūties vienkārši, ka tu nezini, kas būs rīt, ka tu nezini, ko darīt šī situācijā. Un no tā nav jākaunās, jo līdz ko tu to atzīsti, tas kaut kā mazinās. Un ja tu zini, ka tu nezini, tad tu var domāt, kā es varu to uzzināt.
Man ir viens jautājums. Kāpēc jūs domājat, kad mēs tik daudz nestāstam mūsu vecākiem? Pat ja it kā tie ir mūsu vecāki, bet mēs nestāstam. Tā vienkārši vienaudžiem ir vieglāk runāt nekā ar vecākiem dažreiz, tāpēc jo, nu, vienaudži, viņi tajā pašā laikā dzīvuši un tajā pašā laikā ir dzīvojuši. Apmēram tās pats doma kā viens. Jā. Bet, nu, ar vecākiem vienkārši grūtāk runāt, jo viņi reizēm nesaprot tās lietas, ko mēs gribam, lai viņi saprastu. Dažreiz bailes to, ka ir būs kaut kas tikts noņemts, telefons. Oh, burvīga lieta. Tu neizdari mājasdarbus, noņems telefonu. Man šķiet, ka mūsu vecāki ir bijuši audzināti tādā laikā, kad vairākas lietas, kuras, piemēram, mēs tagad izdarītu, nav tik, tajā laikā nebija tik pieņemts un viņus sodīja tādām rīcībām. Un tāpēc mēs nestāstam mūsu vecākiem, jo mums ir bail, ka mūs sodīs, jo tā visticamāk būs, bet ne katru reizi, bet, nu, jo viņus sodīja par tām pašām rīcībām. Un viņi vēl nav it kā sapratuši, kāpēc nevajadzēja to darīt. Nu, tur ir ārkārtīgi daudz to situāciju, bet kaut ko taču mēs visi kopā varam darīt, lai uzlabotu tos apstākļus, to vidi bērnam, kurš ir skolā un kuram ir jātiek uz priekšu. Kāpēc mēs gaidām, kad būs slikti, kad bērns būs uz ielas, kad bērns būs pazudis, bērns nedod Dievs alkohols un citas atkarības, un tad mēs sākam rīkoties, tad mēs sākam viņu glābt? Nu, tā ir tā globālā problēma, kad aiz bailēm mēs producējam programmu, kurā būs sliktas beigas, jo tad mums liekas, ka mēs esam droši un gatavi tām grūtībām. Uh-huh. Un neapjaušam to, ka mūsu smadzenes strādā tādām negatīvā rezonancē, kad viss mēs redzam sliktāk, nekā tas ir patiesībā. Tas ir absolūts subjektīvisms. Jo pirmā sajūta mums jau ir tā, ka dzīvniekiem mums grib sevi aizsargāt, vai ne? Uh-huh. Bet galu galā tad mēs atjēdzam, mēs sakam, bet pagaidi, bet mēs esam cilvēki. Mēs spējam kaut kā kontrolēt to subjektīvismu un paskatīties tā objektīvāk uz to situāciju. Par to es domāju, ka tas būtu tas vēlamais, ka mums ir jāsaprot. Pirmā reakcija ir subjektīva. Ja vēl es varu no malas novērtēt, ka tur ir pārāk daudz negatīvisma, un ja es vēl saprotu, ka tas ir it kā mani sargājošs attieksmes veids, bet tas kopējai idejai nepalīdz nenieka. Mm. Tātad apturēt to un iemācīties nevardarbīgi komunicēt konkrētajā situācijā, vai tā ir mājas situācija, kur būtu jānotiek kaut kādai savstarpējās intereses apmaiņai, kaut kādām sarunām, kur mēs neesam paģēroši vai neesam nosodoši un nebūvējam to perspektīvu negatīvā veidā. Mums ir jākļūst cilvēciskākiem, tas nozīmē empātiskākiem, iejūtīgākiem. Mums ir jāapslēp savu subjektīvās izjūtas kopējās lietas labā, jo tie bērni tomēr ir mūsu perspektīva. Visi vecāki kaut kādi veci cilvēki vienmēr saka, ka viņiem baigi rūk kaut kas sāp vai kaut kas tāds. Mums nesāp, mums ir skartība. Mums ir labi. Mēs esam forši, bet nu, arī es sāp. Es domāju, ka ļoti laba lieta ir tā, ka mēs, nu, mēs vēl esam pieauguši un mums nav jāatbild par tām visām lietām, piemēram, par, nu, par māju. Ja mēs atbildam par mūsu māju, mums visu to jāmaksā. Mums nav jāuztrauc par tik nopietnām lietām. Manuprāt, būs pusaudzumi ir forši, jo ir tā bišķiņa brīvības sajūta. Jo it kā arī tas pats, kas novaļ uz visu to, ka tu esi pusaudzis. Tas arī dažkārt ir arī plus nekā mīnus, jo nu, tu vienkārši var kaut ko sačakarēt un uzreiz būs tas, ka tu jau pusaudzis esi. Tāpēc varbūt vairāk tas vainas, kuras tu varbūt pieļāvi, var nedabūt tik drausmīgi daudz tās. Piemēram, tev ir savs vecums, tu neesi vēl maz bērns, tāpēc tev ļauj nedaudz tā kā vairāk. Piemēram, ja tu vēlies iziet draugu man ārā, ja tu esi pusaudzis, tad tev ļaus, var nu vēlāk. Nu nebūs ļoti vēl, bet būs vēlāk. Vai arī ļaus, piemēram, iziet ārā bez zonīšanas un prasīšanas, jā. Drīkst iziet ārā? Manuprāt, ir foršākais tas, ka mums vēl ir visa dzīve tā kā priekšā. Jā. Tieši tā. Precīzi. Un neviens nespiež pakausī no sērijas, par ko tu gribi kļūt, ko tu vispār dzīvē gribi? Kāda ir dzīvē jēga? Neuzdod tādas jautājumus, jo es domāju, tie ir tik sarežģīti jautājumi, ka viņiem ir jāpiedzimst kaut kā sevī, tad, kad tu neesi saspringts. Šķiet, ka svarīgākais, kas man kā mammai jāatcerās,
Un es par to pārliecinājos arī mūsu sarunā, ka mums ir jāiemācās pamanīt savu bērnu. Jā. Mums ir jāiemācās viņā ieklausīties, ja viņš ir gatavs ar mums runāt. Un mums viņš ir jāatbalsta tad, kad viņš lūdz mūsu palīdzību.